Un tu atbildi. Jā. O, mans miļākais jūtums. Čau, Juri! Čau, Juri! Jā, pateikt. Jā, Juri. Kaut kāds cilvēks ir normāli. Jūs nekā īstais. Nē. Ko nē? Nē. Tas Juris ir labs. Tā ir labais Juris un sliktais Juris. Tu normāls esi? Jā. Normāls. Jā. Pilnīgi garīgi. Cik tev ir tā kā 25 tikai tie setiņi? Es kādu dienu to jūtāsi. Ir visu, ko tu varu pateikt? Trīs reizes nedēļā. Nē. Jūr var interviju? Kāpēc? Jāsna. Es vēlēs atbildu uz jautājumiem pāris. Nu, runā, idio. Bļaģi, es vēlos iegādāties Jūra Somborg, ja Jūra, tu paldi. Es gribu zināt, kas ir izmā apakšā sēž, izmā viņš var te sēdēt. Jā. Gribēs varbūt vēlāk Rocket League. Ko te aizmirsies par to? Aizmirsies par to. Labi, Jūri, man pirmais jautājums ir, vai tiešām, nē, manis jautājums tādā noformulēja, cik ļoti... Tiesam vien, ko? Jā, nē. Cik ļoti tavi istabi smird, ņemot vērā, kad ir tavs brāļi bezdas un pūtieni? Novērtē nāc. Bezdīgs! 80% tas paka 20%. Es neko negribu teikt sliktu, bet man gribas zināt, kas īsmā apakšā sēž. Lai vienkārši viņš atklās, ne? Tas ir izk nice moment. Ja tev tas baigi interesē, ej iegūt. Kā man patīk īsmā? Viņš rītīgi salasīja visu, ko uz jebkuru jautājumu. Tiks darīts. Nākamais jautājums ir pa PlayStation 5. Vai vēl joprojām sāp? What is this? Ideāli. Nihuja, tas ir bomba, čali. Respekt. Rīdīs jau, vai ne? Tu iemācies dzīvo. Labi. Tiks darīt. Jūris iemācīs. Pagam, Melnē, tā mums devs jautājumu. Labi, es izdomāšu līdz nākamajā jautājumā. Nākamais Melnē, tā pajautā vēlreiz. O, vien, dus es galvenā kūca. Es neizskatos pēc suņa, ja kas... Dus es galvenā kūca. Kādā ziņā galvenā kūca? Kā tu to pamani? Man patīk Džekiem vieviem pimpiem vai jau maziem pimpiem. Ģīnies. Viņš tik labi izlasīs. Maniem jautājumiem. Viņš tik labi izlasīs visu to action. Jā. Nepreiz atbildēja vecīt. Nebūs. Nepieņem to atbildi vecīt. Nebūs. Nu tā arī nebūs. To man esmu atbilde. Man vajag šādu Jūra Somborg. Es klients, es ņem pa 50 eiro točne. Ka minimums. Nu vai uzrasti privāti. Tas ir tik nois. Jūri, pārdot? Tā ir tā, kā jāba. Tas mums, ka tam nav kā zemša, ko sustais tikai trīstos, vai ne, kaut kāds hoņš, ko es pamāju, bet viņu brīdī nāc salasīt zirā, jebkuram jau. Neatīstīties. Reci, iz! Jā. Jūri, šī tā tika ļūst pa man labāko draugu. Uzsienās, tu esi labākais čalis. Pagai es teicu, ka šī tā tika ļūst pa man labāko draugu, kāds vēmējis. Sienās sirds pārpats. Bezdirgst! Kāda jēga tev dzert un pēc tam memt? Pissuni! Labi atbilda! Nemāku to darīt. Tu varētu to darīt, bet es mēm. Un dzīve man nav slikta. Ir parādi kā pirdienas skan. Pisēs ārā no šeienas. Nevaru pisēs. Tas mans diskords, tu parādi, ka pirdienas skan. Es zinu, ka jau sanāks. Čadri, tu debītēs vai kā? Es nevaru. Šito entes esmu ielikt iekšā. Oh, nelūdzu, nelūdzu. Šeit toši nebanot. Gati no gada Discord izbanot, paļā. Beidziet ar tevi, tagad svētos. Kā viņam tas sanāk tik daudz? Tik daudz to soundboardu?
Par tos visu sondu iekšķi? Nu, tev ir suņu punkts, atpalicība, tev ir baltā lapa. Jā, rāja. Lapa. Tagad izteidro, kas ir baltā lapa? Brāža zilgu. Vienkārši zilgu. Kas ir baltā lapa, Juri? Es esmu ieguglē. Lapa, kad jau tādu lapu. Kas tur bija? Nepsīko. Ja tu neko nedzirdi, lūdzu, izmazgā ausas. Tā kā zemš izņem sēriņu no austiņām. Oh, God. Tas ir tī, kā vēsam. Jū. Cuka, tas ir tik nājīgs, what the fuck? Tu zaibau jau! Savu trājumu vien. Es... Trājumu, ko tu ņem esi nodarīt? Jūri, es tev atradīšu draudzienu. Draudzies esi viņu? Bez mūdēt. Nē, nopietni, man ir pazīstama meitene, kas saucās Kalkins. Draudzies esi? Nav tāda. Bērni. Ir. Ir, Kalkins labākā meitene. Ir. Viņa bērniņa sanāks, zini, kāda bērniņa sanāks? Es redzēju, ka Sims 3 video ar Big Fails, ķipa, ka tur sanāk kinokropiļi nežēlīgi. Tu sūkāji, čau. Nu, labi. Es nāku. Nāk drīz gulēt. Itamais. Šis tik krūts, kā man vienkārši gribas smieties, bet tie paši brīvi varat nopanot, bet negribas pat tā, ka tev vienkārši zapat. Suk, viņi jau uz lapiņu sarakstīs, ko kur pogus pēc. Šķipa, nu pats, vai ne? Ja 17 pogus apmēram plus minus, ne, kaut kāds vienkārši nu patās pieši, uz lapiņu sarakstīs visu. Tev jāsa. Reci. Tur uzvēt jautājumu, viņam viņš atbildēs, nopietni. Šis tik krūts. Negribi? Nē. Tas ir labāk universa Juris, nopietni. Tas ir labāks. Tas ir diezgan advancēts. Šis ir foršāks Juris. Vai nē, viņš ir mums atbild. Nu. Neizdiegts. Es viņam šokar pasakot, čau, viņš pēc trīs, kaut kādās trīs minūtes vēlāk tāds. Ē, čau, rām, jā. Šodien pa dienu, huziņ, kas pa dienu. Juri, kāda ir dzīves jēga, man draudzēm prasa? Kā tu domā? Kā tu domā? Kur tu domā? Es jau biju gadījis, ka es tevi taskaņos to pisu. Tad nevaru pateikt. Nevaru pateikt. Tev jau uzdeva. Jo ir tev uzdeva. Kāda dzīves jēga? Kur tu man pisu iekšā? What the fuck? Jā. Šis jūra, es ar šo jūra draudzētos, brēģi. Normāls. Es vai ne? Nenormāls. Tu gaki mēs ir loks. Es loks nevar būt. Tu ir kāds jautājums vēl? Nu tiešām mēs video. Tu vēl redzēt. Pat dzīvi. Jā. Tev fonā hokejs skanē. Tu zini, kas ir hokejs? Čalē. Pisas nākuļ. Nīhujā. Kā parazīti ir? Juri, tu domā, ka cilvēki parazīti ir vai nav parazīti? Ar ko tev liekas? Nākujā! Tagad nu atbildz lūdzu jautājumu. Nākujā! Nu atbildz jautājumu. Viņš nezinu, nevar. Stāki taisnību! Nu, labi, to draugs. Es zinu, ka man gribas vienkārši uzināt, kas viņš īsumā ir. Tur atklāt. Es tāds esmu, ka man tu lietas darīt lietas. Es jau lietas. Uzdu jautāju, ko tu bļauji. Tu jau dari lietas. Tu bļauji, kāpēc bļauji? Ar ko tad? Ko tas ir ko? Ko? Nē, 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 nē. Tu viņam sūkā? Vai bieži visiem, kad tu visiem sūkā pēc kātas? Minūte ir, nu čo, esi labākais. Nē, bet jau tas pārdies, pateik to, ka tu sūkā. Nē, es sūkāju, Juri. Es patīk sūkāt Džekiem. Nē, es tu teici, Juri, beidz apmelot mani. Tev patīk, ka tev Džeks sūkā, ok? Nu, to es nezinu vēl. Jau viņš ir izsīt. Patīk Džekiem lieliem pimpiem vai jau maziem pimpiem. Nu, pagaidu, nu, es neskatās uz Džeku pimpiem, man neinteresē.
Nē, jūs beidz. Bļaļ, es tikai teicu, ka es tevs draugs būšu. Kāpēc jūs jūs tā? Lai bija tik, kad sūkāju Sergēju. Kā jums Sergēju? Bļaļ, kāpēc Sergēju? Sergēju tik pārēc no čatā bijis. Vad jau mīni, kāpēc viņam jāsūkāju? Nē, kurš tika parādās, teicē. Bauzis! Bauzis! Jā, viņš ir tik... Es nomiršu. Viņš ir tik labi izdomājis, viņš to fīču. Es tev novēlu. Es tev uzvēlas mašīnu un tev pārlās visas kājas. Visas, bet cik visas? Man domā, cik viņas viss ir. Visas divas. Aizskait, Jūri, aizskait līdz divi. Ko? Lūpsies? Līdz divai aizskait, līdz divai aizskait. Pamēģināsim tavu augstu intelektu, līdz divai aizskait, Jūri. Nebūs. Es saprotu, ka nebūs, es zināju, ka nebūs. Bļāģi. O, nē, tas ir labi, tas ir labi. Rīkst, tas ir labi. Juri? Juri, atkārto pēc manis. Es padotos. Es padotos viss. Unreal vienkārši. Nē, čau, jā, respekt. Tu tev jau lauku. Bet tu esi galvenais. Tu esi tāds brīz, jēt. Ak, jēl. Es domāju, ka Greksus nebūs, tāpēc, ka viņš īsti nevis tā pievērs uzmanību, bet viņam ir. It's ok. Čā, tā darīšu. ko lien viņa dzīvē? Bet tas ir tik nice. Tev vajag atklāties. Mēs tevi cienam īsmā. Mums vienkārši pohoj. Mums gribas, kas tas ir. Mums vajag dabūt tavas lietas, ko tu dari. What the fuck? Oh, es esmu player, ok. kas tu esi, Juri? Juri? Kāpēc, ka Juri? Skaidrs, ka Juri. Dievs, tiek mūža vairs neceršu tik daudz. Ak, Dievs, Juri, ko dari? Tiešam, nemāk atbildēt par to, ko pats teic. ok. Nē, nu, kā ir tā, what it is, what it is. Tas ir vienkārši otra klaviatūra. Vai šim akro saltētu uz viņa pusi? Tu neksus! Tā! Un tā viņi atpēc pa sejam vārdiem! Neraud, Jūra, viss labi. Viss vīlās, Jūra, kāpēc? Kāpēc? Ko kāpēc? Jūri, man tev baigi svarīgs jautājums, īstenībā es paļaujos uz tavu atbildi. Kas man sagaida nākotnē? Katru dienu to jautāsi? Es tomēr esmu jautāju, kas man sagaidā nākotnē? Ja tev tas baigi interesē, ej ieguļot. Jā. Nē, šis Jūris ir bļāja trīs reiz labāks nekā... O, nē, viņš ir pats atbildes jautājumiem, kā vajag. Tas jūs vienkārši klusē, trīs mēs noklusām, pēc tam, jā, čau, kā tiet. Jūri, man tev Ziemassvētkiem dāvana ir. Tu zaibau jau! Nē, man nopietni, Ziemassvētkiem tevi dāvana. Tu dāvi sveicu vai kā? Jūri, tas nebūs PlayStation 5. Tas ir PS2 plus 3.
5 PlayStation plus 1. Tev nekad nebija, vispār nekad viņš nepiederēs, Juri. Čau, tāpēc pisēs, nahuj. Nu jā, nu, bet spisīšos nahuj ar savu PlayStation 5. Nu jā, šau ir nepareiz. Brilliant, Vinga. Jū. Es esmu tā pārsmējies, jebās. Kāds sekšanas ir nebija bijis. Viņam paļupam ir otru klaviatru, kaut kas, ko viņš vienkārši saprot. Jurī, kā sauc savu mammu? O, taismēs ar par to. What? Un to tur Lord of the Rings tēti? Nē. Ko nē? Kā viņš sauc? Nē, nebūs. Ak, Dieva. Bļā. Kas sauc savu brāli? Bomzis! Es nevaru, tas ir tik insane. Juri, kāda ir tava darba profesija? Bomzis! Bomzis? Bomzis! Cik nopelns tāda profesija? Tā kā bomzis. Ak, Dievs. Cik var nopelnīt miskastēs rakņoties? Te jūs savu vienu laiku. Ko? O tu, tu man nepatīc. Jūr, tu man, vai, tu man gan rītīgi patīc. Ko esmu tavs reizi? Ko? Čau, tu, tu normāls esi? Nu, mēģini būt. Gat, mēs labi zinām, ka mēs. Nu, tu gan, ka mēs ir loks. Pat tiešām mēs ir idiots. Tu vēl redzēt. Pat dzīvi. Pat dzīvi. Juri, es kā idiots, man ir PlayStation 5, kas tev ir? Čeli, es esmu vainīgs, ka tu gāji divs. Atbil. Yes. Oh my god. Es nevaru buļāt. Kelnīt, bļed. Atklājies. Tas ir pizdiet. Vai tu esi kā sūds? Kas es? Tu pats esi vēmēs. Esi vēmēs? Nē, es nevēmēs. Tagad pēdējais tieši, ka viņš ir vēkstējis tevi. Beidz, tieši skorpu patiesi. Jūs visi. Beidz, tu dirsi. Yes. Vai es tev tu novēru suņu punkts, vai tavas bēvēs nav tavu matu? Ok, ok, ok. Nedzirdējies. Ko tu teici? Es tev novēru nokrist no zirga un lai zirgs tev uzkāp uz galvas. Kāpēc viņš ir tik insane? Es nezinu, kāpēc, bet viņš ir tik insane. Ok, ja tev vecāki ir kaut kādi dīvaini, ka tev iedeva vārdu Dainis. Kāpēc dīvainis un Dainis? Ej, šī tā ir meitene, guda vārds. Tad tev vecāki ir dīvaini. Jā, es savu, bet šitām Jurim vēl spīd meitene, šitām Jurim. Jā. Juri, vai ne? Ot, nekujā! Ot, ko nav? Nē. Jau sienās, kāpēc tu savu Steam kontu noputēji? Izņēma ārā no Discorda. Nu, jā, vatitīs, ne? Ja tev tas baigi ginskas, ej ieguglēt. Nē, vatitīs, ieguglēt. Nē, piekritīs man. Si, Juri. Viņam vajag īsmu personu bīstu. Čau, es tevi, tu nopalvošu.
Tāpēc man gribas īstenībā īstenībā personību dabūt šeit īstenībā. Viņš ir problēmas ar dzīvi. Nu, es ticu. Un tev nav? Viņš nesaprot, ko pateikt. Tev nav jūrīgs? Smits reāli jau uz grīdas. Var tas? Nopēc Jūris dziedēja Krievu himnu? Tu pārspēji Ziemšu. Labi, Jūri. Tu pārspēji Ziemšu, paga, Jūris labākais. Paga, Jūris dziedēja Krievu himnu nopietni? Jā. Piet. Ei, tīr. Tu pat nevaru izmirst. Jūri, cik daudz valodās tu proti runāt? Nē. Nē. Paga, nopēc viņš Krievisks dziedēja? Nemāk runāt vienkārši. Tā ir Krieviska. Ko Jūris tīpēlē ritīgākā? Nu. Kā es pie smuti? Ai, ne, neklājot, man. Tādāk maziņu kibasiņu uzmetīšu. Jā, mūti, mač. Tamēr čel. Viss kārtība. Adien, 5, 5, 4 šaibi. I jā, atīgrūvājies na pasēdīgi sekundāk. Tamēr. Останется какие-то 4 секунды в игре вбрасывания у него в зоне. Юрий, давай комментатор. Юрий, я тебе да, по-русски да, сейчас говорю. Спрошу да, один вопрос. Почему да, тебе нет такие донейты, как ускопаем, как я не знаю, то, там еще тот кемп. Почему ты помнишь? Ты понимаешь? Или я нет? Понимаешь, что ты не... Я понимаю, то ты не понимаешь. Вообще не пони... ни один слово по-русски. Да? Мут. А, ну да. Ай, спи, смут. А то пион мут, а судим. Как, приспор какой? Ой, не. Шесть лап всем. Шесть бринш. Шесть лапок, Юрий. Это на этом мой данг стрим, если грибы зина. Юрий, драудзайся за маны. Pēc, sorry. Jā, viņš atstādā informāciju. Ko nevarēju? Es gribu draudzēties. Pēc, sorry. Nē, nebūs. Ko nevarēju? What the fuck? Jā, nebūs. Man tas otrs jūras nepatīk. Šis ir karšāks jūras. Ko taismēsiet par to? Aizmēsiet. A, kad būs nākamais drunk streams? Kā tu domā? Rītā? Rīt varētu būt? Ja tu vanga, tad vanga jau sen ir dead. Pīstiet. Šis ir labs. No tev ir suņa punkts. Atpalicība. Tev ir baltā lapa. Darēj labi, ka esi viņu anbanojumu. Vai ne? Ei, pasēs, Uldon, ka? Uldons jau nestrīmo tagad. Tā kā, vat kā viņš dejo? Tā kā tev dar? Tu arī jūri dejo? Jūri strādā to lietu. Jau kā sen ieliku. Ko tie? Ko? Ar ko viņš citreiz runā man jautājums? Nevi. Juri?
Kur tu pazūri? Nu, Luna, idiot! Es jau tev uzdošu jautājumu, kā tavam labam paziņam. Es uzdošu tev jautājumu, kā savam labam paziņam vienā video. Kas ir gudrākais, ko tu varu pateikt šobrīd? What is this? What is this? Perfekti. O, ģinies, uģi. That shit is big old. Čurpsā, what the fuck te notiek? Vienkārši nihujā vairs nesaprotu. Viss spēdīt. Paskaidro nāvītē, kas notiek, Juri. Kāpēc tev jāsaņ? Juri, ļaus mums iet gulēt, lūdzu. Juri, vēl vien himnu. Ne Windows ielagoja. Vecīs, vieta kuts. Vieta. Pirmais. Lai zied, davai. Pirmā, pizā, baidvēj, šeit uz mēnē plakam. Skurga. Tu, skurga, baidvēj. Es uz liepoju bija. Nu, es šeit trenis. Pirmais Rīgā. Esmu bendrs. Pirmais Rīgā. Rīgā. Ev, Juri. Pirmais Rīgā. Ev, baigi, Juri. Ev, Juri. Tā ir tavu meita. Dīvēlēs, kā man krāna pusāks. Krāna, jā, bet klausies, tu uzdāc get low. Diezvien labi zied man. Get low mums vajag. Novērtēju, novērtēju. Iekbalti tev patīk get low. Uzdāc mums get low, hei. Pisas, nākuļ. Jā, es ne tā tu esi iesācējis pusī. Dīļu dzēvenīt. Čelim dzēvenīt. Dīļu būdu gredu ogas spārāsīt. Gulētu savā sūdu gultiņā. Sūdu gultiņā. Ja ti zamēša mēšas astiņā astiņā Davai, aiziet, Juri! Cēvenī, kā tu bīsti purviņā Purniņā Lūdzu tev, īstās mēs vārīgā Sūdgūsiņā purniņā Cēvenī, mana gūta sirsiņā Sūdu gultiņā, purniņā. Labi, Juri. Tas bija ok. Čālis vienkārši aiztais muti, bļi. Oi, šis lieliski. Ja šito kāds rekordot, tas vienkārši būtu odziņi. Es gan nepaspēju to izdarīt, es nezinu, ka būs tik jautri. Juri, tu esi labākais, pakien, tu esi lielisks. Tev gat nerunājumi par rekordingu. Juri, es arī varu. O, Bračka, Bračka. Līdz karot sāks. Bračka vainīgs. Neapstājies. Mūs kādam stāv pasaulē. Lē. Viņu dūvēt raiksī. Kapras ar debesī un esi blīz kā ik viens, kā kā mēs. Un mahalīt, mums jānotīc, lai un mēs pasagāt spēs. Sāci tik daudz, mākoļu sauc, kas esi tīs, vidotiem rīts, kad un jau, lai kā vairs nav. Tā es pēc smuti. Es un es pēc smuti.
Viņš ir galvenais dzied un pēši random aizpis muti, blē. Lielis, kāds kaut ko fonā varījās? Es? Nu jā. Sāga no šeins. Jā, tas vairs neatkārtos esi. Tu daudz visieci, vai kas? Kas viņa mīnā? Tu kā nezinu, kaut kas tur soundpad. Tu mazgājies vismaz reiz nedēļā? Kas tu gejs esi? Nē, nu pagaidi, nē, vai tu mazgājies reiz nedēļā? Nē, nu, ok. Juri, man ir jautājums, tu atceries, ka tu biji pie manis? Nu? Runāju. Atceries, ka tu biji pie manis, tev nežalīgi smirdēja kājas. Tad tu ko neatceries? Tu atrisinājies es to situāciju par smirdzošajām kājām? Nē. Tu turpini smirdēt, jā? Tādu. Ko? Tu turpini smirdēt? Nē. Nesmird. Bet kājas smird? Nē. Tad tu neko neesi atrisinājis? Tad tu neko neesi atrisinājis? Lūdzu, mētnotīvs! Vēl, ka melnā tām negrib ar Juri iepazīt to. Vo? No, no, no. O, jau būs es galvenā kūce! Es atbildēju. Bļāģ. Vīstrāk! Ja godīgi izklausās, tā kā soundpads kaut kāds. Nē, nu, bet... nē šis ir labs. Šis ir lielis. Respekt. Respekt. Labākais, labāks, Juri. Šis labāk ir labāks, Juri. Labāk cienājums. Vēmēs. Oši. Mites. Šajā. Juri Bučes. Bye bye, Bučiņās. Ok. Tā. Juri? No. Juri aizmigi? Čakli! Tas vai kā? Vai kā? Vai kā? Davai, Džekim, sūti naudu! Kā tad bija jāsāk? Cik tev vajag? Sūtīšu, cik tev vajag? Viņu savu vienu vajag? Ko? Kā tu domā? Bļēd, nu es nezinu, 10 eiro? Pietiks 10 eiro? Nebūs. Idejā. 50 eiro, Juri. Nebūs. Nebūs. 100. Tu jau šoji nepareiz. Cik tev vajag? Cik tev reāli vajag? Plēsim? Čā, tā nav tev darīšu. Man, tu neprasi naudu, lūdzu. Tā nav tik labi. Ko tad tu prasi naudu, ja tā nav man darīšana? Ko taismēsies par to? Par ko es mēģinu nesanāk, Juri. Tev vajag naudu, vai tev nevajag vajag naudu, Juri? Pēc. Nē, es tev sūdīšu naudu. Vajag naudu? Tad nē, pateikt. Es varu pateikt. Tev vajag naudu? Es nepastāju, tev vajag naudu, vai nevajag naudu? Attīstīties. Es, Juri, jau var PayPal vaļā. Cik, PayPal vaļā, cik jāieskaitī? Re, i, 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 uzak, i, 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 i,
E-sport. Es gribu nenormāls vai aizpelpot, bet nevaru, bļe. Nē, ja tu neko nedziedi? Lūdzu, izmaz gausas. Labi, jo mēs tā darīsim. Nē, es kāpēc saku. Jūs tā savus tīrs? Tu nedzirdēji, ja? Es pēpēc jūs piļāk pamatot. Savus tīrs? Nē. Nē, tā, tā arī likās. Nē, ko ir mazgāt. Viņu savu nedaļu. Kas, Juri? Kāpēc? Ko kāpēc? Kur iesi, Juri? Pissun. Nē, pissun, smit. Labākais Juris. Šis labākais Juris ir bija. Bet kaut ko tādu uz atro roku uztaisīt ir pisiens, reāls. Jā, es ticu, jā. Jā, viņš ir ritika, jā, es izmām. Bet reāls, nu, sākumu noticēja, pēc tam čo tu nav.